Kas bija kastēs? Lūk, kas bija kastēs. Tad teiksim tā, tas ir jaunā gada projekts. Man šausmīgi patīk mūzika, nenormāli, cevišķi mašīnā. Man ir bijuši, mēģināšu šādi parādīt, pāris bildes vienkārši pieauguši šādi, un vēl kaut kas, viss kaut kas ir bijis. Un pats labākais, kas man ir bijis, ir šeit ir maziņš video. Es ceru, ka man sanāca viņu pielikt klātī. Tas bija daudz gadus atpakaļ, teiksim tā. Un tad vēl, teiksim tā, sīkais nebija, un mēs strādājām tajā faktorijā, un, teiksim tā, nauda vienkārši grūda mašīnā iekšā un vispārējais, jo nenormāli patīk mūzika, nenormāli. Bet, teiksim tā, ir atkal pienācis laiks, kad gribās tomēr kaut ko bišķi savādāku, un iegādājos šādus 12 colas DS18 subwooferi, 2 4 ohm impedence, DVC dual 4 ohms, 2000 vati maks, 1000 vati nominālā jauda katram. Ko es par viņiem varu izstāstīt? Kur man ir visi šitie te? Es gribēju pirkt edžu, tos jaunos edžu subus, bet es paskatījos uz šiem un es apskatījos video, kas ko kā, un, ja godīgi, bija iespaidīgi. Nekas traks nav, 12 ocis 30 centimetri. Ko viņam te var pateikt? Es pat neko nevaru pateikt. Diametro, kas tā vispār pa valodu ir, es nesaprotu. Tad ideja ir kāda pamazām uzfilmēt pāris video lēnā garā, jo būs pilnīgi viss teiksim tā, man ir jāsavāk pilnīgi visi vādi, ieskaitot tas Big 3 upgrades, kā viņi saka, tas ir vats no ģeneratoru uz akumulātoru jauns, no akumulātoru uz rāmi un vēl no ģeneratoru, it kā viņi liek uz akumulātoru vai rāmi mīnus. Tad tie man būs jāsaliek, un tad būs jāsāk visi vadi, visi pārējais, 3 akumulātori. Gan jau arī skaņas izolācija, bagūzija vismaz, lai tik traki negrib, teiksim tā. Un tad arī būs kastes taisīšana, kur es viņu taisīšu, kā es viņu taisīšu, aprēķināsim kasti, portu, visu pārējo. Jo es gribētu kaut kādiem 30 Hz vai 35, cik viņam tur bija rakstīts labākais. Vispār te nekas nav rakstīts. 1000 vati nominālā jauda. Tinuma diametrs 3 colas, tas ir 76 mm. Bamblam foam, alumīnijum ferri, viss, kas tur rakstīts ir. Un parametri priekš subwoofer kastes, lai uztaisītu viss pārējais. Tāpēc ir 2, 4 ohm, katram ir dual 4 ohm, es nemāku visu pa Latvijas izskaidrot, atvainojiet. Tad doma ir saslēgt viņus abus divus uz 1 ohm, un man būs vajadzīgs monobloku pastiprinātājs, vismaz 2000 nominālo jaudu, bet es domāju, ka es paņemšu varbūt nedaudz čučut pa virsu, jo ja man tā strāva kāda būs, tāda būs, bet būs 3 akumulātori viennozīmīgi. Kāda būs akumulātori parādīšu. Būs viens ordināls akumulātors un 2 būs banners Running Bull AGM. Man viens ir te un viens ir čomā mašīnā, bet viņu noņemšu. Un vienkārši es tagad testēju, skatos, kas ko kā, vai viņi strādā, vai viss ir kārtībā, lai no tā, ka tomēr es ielieku mašīnā un tur neiet vispār nekas. Bet feature ir tāda, ka man ir ordinālais maģis Audi kā. Es viņu likšu A6, es nelikšu A5, bišķi pat raku. Man ir ordinālais maģis un man ir vēl tās component protection ieslēgts. Un man vajag aizbraukt uz vienu pilsētu pie vienu čaļu, lai viņš man noņem to component protection nostīli, lai man skan abas puses uz otru, man tikai skan vienu pusi, tikai tāpēc, ka man tika sabojāta pastiprinātāja ar ūdeni vispārējais, un tas viss bija jānomaina, to es visu izdarīju, bet ir jāizslēdz component protection, tā aizsardzība. Un tad mēs varētu šos mēģināt činīt kasti, smuku, zolīdu, kaste, kāda izskatīsies kaste? Aptuveni šāda. Plus mīnus. Bet es vēl skatīšos dēļ vietas vispārējā, un man ir jāizdomā kaut kāda aizsarga viņiem, jo es materiālus vedāšu vispārējo, vai arī es vienkārši uztaisīšu tā, ķipa uz ātro sasprodu vadus kopā, vai vaļā, un vienkārši stūbas izņem ārā, un to var braukt, kur vajag. Cik viņi bija smagi? 15 kg, 15 kg viens? Normāli, nav baigiem ilzeņi. Tur bija 15 cols, bet 15 cols bija pat raku, un bija desmitnieki, bet desmitnieks atkal negribēja tikai tāpēc, ka vairāk veidu mūzikai paredzēta, cik es saprotu, bija 12 paredzēta. Tāpēc es izdomāju, ka es labāk ņemšu 12.
Tas te pastiprināts, man tagad ir, tas ir GBL 700. Bet es pat neatceros, cik viņam bija vecs, 700 vai 1400. Viņš ir nomētājies vecs, un viņam tāpat tās viena izēja vispār ir salaust. Bet, priekš testa dar, tāpēc man ir pieslēgts acis pie lādētāja. Pieslēgts tur, telefons ar vadu pagaidām, vienkārši testēju un ākstos un skatos, kas kaut kā. Un nevaru sagaidīt, teiksim tā, kā pienāks tā diena, kad es varēšu visu sākt taisīt. Bet tas ir plāns pēc jaunā gada taisīt foršu solītu smuku kasti. Vēl nevar izdomāt ar portu, apaļu vai pa vidu liksim, vai sānā liksim, bet, parādīšu jums programmu, ko es izmantoju. Programma ir pa brīvu, kur var, teiksim tā, tu saraksta visus parametrus, tos subwoofera displacementu, izmēru, dziļumu, pilnīgi visu sarakstu iekšā, un tad to portu var aprēķināt visu, cik herci būs un tādā garā. SPL frekvenci. Es to vēl viņam apsver. Nekā jau te nav viņam, vispār nekā nav. 2 šķirās maz pīģu klapiņus. Vai arī es pat, es domāju, ka es izmantošu kalkulātoru. Es kā atradu, kur jau ir gatavas kastes tieši šiem modeļiem, tad vienkārši varētu paņemt izmērs no tās kastes un pārtaisīt to tādu kastu, bet es domāju, ka labāk būtu interesantāk paskatīties, kā mēs to kastu, teiksim tā, aprēķinam un visu pārējo. 4 magnēti. Vienīgais mīnus, kas man viņos nepatīk, parādīšu jums tuvāk. Vienīgais mīnus, ko viņi varēja izdomāt, ir varēja uzlikt magnētiem gumijas. Tās gan viņi varēja izdarīt, uzlikt, tad būtu smukāk, un tad tiešām būtu smukāk. Bet, kā ir, tā ir. Viņi nebija pārāk dārgi, teikšu, kā ir. Viņi tiešām nebija dārgi. Es biju šokā, ka viņi ir tik lēti, un es ceru, ka viņi nav baigie mēsli. Bet, pagaidām izskatās normāli. Šāds mēsls noputējis. Fūj, galvenais, ka strādā. Vēl bišķiņ pakacināsim, pārpētīsim otru vēl, un kā jūs redzat, vienkārši uzlikt 15 hercus un staigā zolīdi. Es pārāk daudz negribu griezt, jo pastiprinātājs ir tāds draņķīgs un strāvu nepietiek un negribētu tomēr sabojāt to subwooferi. Bet staigā viņš pieklājīgi skaisti. Uzmočīsim hercu testu. Es neizspridzinātu viņu jau laiku. 10. Tas notika. Pastūrs atrubījās. 15 herci. Jomai 20 herci. 25. 35. Tad es domāju, ka kastes taisīšu kaut kādu 30-25 herci. Zemiem basiem, teiksim tā. Jāsaka tā, Oskars ir paspēlējies pietiek māžoties, un kamēr nav sačakrāt, pirms laika liksim nostīt. Nav baigi patīkami šādā veidā viņus testēt, teikšu, ka ir viennozīmīgi labāk, kad viņi ir kastē, un kad ir tiešām normāls setups, nevis šādā veidā. Bet, tas ir tikai tā, pārpētīts ir, strādā viss ideāli, teiksim tā. Es domāju, ka būs ļoti labi, tikai jāizdomā tiešām par to kastu, jo es negribu viņam mega kastu taisīt, un jāskatās, kā man ar to strāvu būs, jo 3 akumulators man sanāks 300 amperstundas ap to. Kaut kas tam līdzīgs, un ģenerators man ir 180 ampēri, bet es sākšu ar to, ka es nomainīšu visus vadus uz šādiem te. Te viena čupiņa no veciem vadiem palikuši. Daļu no šiem es izmantošu viennozīmīgi, jo visiem ir gali vēl virsū. Klemmes kaut kur vēl ir virsū, tad šādus metināšanas vadus izmantošu, kā viņi saka, 0 AVG. Tad šiem man būs ko darīt, būs ko ņemties, bet tas būs tikai vienīgi brīvajā laikā un brīvdienās, un tādā garā tas nebūs tā. Ja vienīgais man es nevarēšu sagaidīt, un tavai tiks sačiniem visu. Tāds plāns jaunajam gadam. Es domāju, ka ar šo es arī nobeigšu šo video. Vai jaunu video es taisīšu, es vairs nezinu. Viss ir atkarīgs, ko es darīšu. Vai ne? Tā kā mazs bērns. Bet, kādreiz jau arī vajag pašam, teiksim, tā savu hobiju, kaut ko tādu. Inam nesmird, viss normāļi. Tā kā tā, mīļie skatītāji. Tad jau tiekamies.
Varbūt vēl vecajā gadā, ja ne, tad jaunajā gadā.